Jā, mīļie draugi, arī šis meditācijas vakars tiek filmēts un materiāls būs pieejams internetā, tā kā lūdzu ņemiet to vērā. Mēs turpinām šajos vakaros tēmu par raksturīgākajām vai svarīgākajām garīgajām praksēm, kādas tās ir bijušas pazīstamas īstenībā dažādās kultūrās un reliģijās, bet tas mūsu centrs un fokus, protams, ir uz rietumu kultūru, uz kristīgo kultūru. Un saskaņā ar to mūsu provizorisko plānu, mēs esam nonākuši pie tēmas, kas īstenībā ir pamats visiem šiem meditācijas vakariem, un proti cita starpā tad viena no praksēm ir tas, ko mēs šobrīd dēvējam par kristīgo meditāciju vai klusuma vai kluso lūkšanu. Un neskatoties uz to, ka par to ir it kā daudz jau ticis runāts, es vēlētos tad šovakar vēlreiz izstāstīt dažas svarīgas lietas, lai tad mēs ieraudzītu šo metodu vai šo praksi kontekstā arī ar citām. Un es gribētu sacīt vispirms, ka, protams, ne jau tikai Latvijā, bet arī daudzās citās vietās un kontekstos, vārds meditācija daudziem kristiešiem izraisa lielus jautājumus un lielu piesardzību. Tas neapšaubām ir arī tā patiesība, ka mēs šo vārdu dzirdam bieži vien ļoti atšķirīgi, atkarībā no tā, kas ir mūsu pieredze. Un nav grūti iedomāties un saprast, ka cilvēku starpā īstenībā ir diezgan daudz pārpratumu par to, ko tad tas viss nozīmē. Un zināmas bažas, ka vai nu tā mēs ir cīpaši kā kristīgi cilvēki vai kristietībai piederīgi cilvēki, vai nu mēs varētu tā vienkāršot sacīt, ka sēdēšana klusumā, mierā, atturēšanās no jebkāda vārdu vai jēdziena lietošanas, ka tas nu būtu tas labākais ceļš, kā mēs varam sastapties ar visu augstāko. Kā mēs varam būt droši, ka tā nav kaut kāda tāda moderna lieta, kur kāds ir par sētas durvīm ievedis mūsu pilsētā Trojas zirgu un kuru katru brīdi no tā zirga izliks laukā nopietnas garīgas problēmas, jo lūk, mēs būsim noticējuši tam, kas ir tāds jauns, neparasts izdomājums. Un es gribētu sākt ar to, ka pasvītot pāris lietas. Visiem šiem piesardzīgajiem cilvēkiem ir liela taisnība tajā, ko viņi īstenībā apgalvo. Un proti, arī es varu no visas sirds pievienoties novērojumam un atziņai, ka šajā pasaulē pastāv ļoti daudz maldīgu un piedodiet par izteiksmes veidu arī diezgan murgainu priekšstatu par garīgo pasauli, par Dievu, par mūsu iespējām viņam tuvoties. Ne jau velti teologi paši to saka, ka jēdziens Dievs ir viens no apkrautākajiem un nolietotākajiem un noslogotākajiem vārdiem šajā pasaulē. Ko tik visu cilvēki nav darījuši, atsaucoties uz Dievu, protams, dažādos kontekstos, un ko tik visu viņi nav apgalvojuši vai mācījuši šajos dažādajos kontekstos. Un es gribu pasītot, ka tas novērojums, ka cilvēkiem patīk ļoti viegli lietot šo vārdu, ka viņiem patīk šajā vārdā ierakstīt ļoti dažādas nozīmes, ka nevienmēr tad, ja cilvēks lieto šo vārdu, viņš to lieto tā, kā mēs varbūt to lietojam vai kā mēs to saprotam, un ka tiešām zem lieliem virsrakstiem, tai skaitā zem kristietības virsraksta, var paslēpt ļoti dīvainas lietas, varētu pat sacīt kaut kādā ziņā pretējis tam, ko, manuprāt, vismaz Jēzus evaņģēlijos mums rāda, tā visa ir absolūta taisnība. Un tāpat ir absolūta taisnība tiem, kas mūs brīdina, ka ir iespējams garīgi maldīties, proti ir iespējams nodoties kādām pašizdomātām, bieži vien safantizētām idejām. Un tas savukārt ir saistīts ar to, ka mēs kā cilvēki esam nu, vieni izsmalcināti tādi, nu, kā lai pasaka, patiesības locītāji, kuriem ir, jā, ļoti raksturīgs tas, ka mēs mānam ne tikai citus, bet mēs daudzjādā ziņā mānam arī sevi. Un varbūt īstenībā pret sevi pašu cilvēks dažos jautājumos ir īpaši akls. Tad, kad visi citi jau redz, kas ir pa lietu un kur ir problēma, cilvēks pats var turpināt dzīvot kādā noliegumā
un mēģināt apgalvot, ka visi pavisam savādāk, jo redzi, es taču sevi pazīstu. Bet tā nav taisnība. Mēs mākam sevi mānīt un daram to gan apzināti dažkārt, gan daudz biežāk neapzināti. Proti, mēs no sirds ticam, ka ir tā, līdz brīdim, kamēr mūsu acis atverās un mēs saprotam, īstenībā lietas var ieraudzīt arī pavisam savādāk. Līdz ar to, piesardzībai ir savs pamats. Tikai es gribētu ļoti pasvītrot, ka tas ir attiecināms ne tikai uz kluso lūkšanu. Ja mēs rūpīgi klausījāmies šajos argumentos, tie attiecas uz pilnīgi jebko, ko mēs garīgajā reliģiskajā laukā daram, sakam un apgalvojam. Un tāpēc es aicinātu jūsu domās būt prātīgiem cilvēkiem un pavērst šo it kā ļoti pareizo argumentu. Pavērst viņu ne tikai tajā vienā virzienā, bet saprast, ka patiesībā šeit iet runa par to, ka jā, ko tad mēs te sakam? Jā, mūsu formulējumi, mūsu apgalvojumi par Dievu, mūsu tēli un priekšstati, ko mēs veidojam, ir daudzajādā ziņā. Mūsu pašu dvēseles īpatnību un interešu iekrāsoti. Tas nozīmē, ka jā, mēs varam daudzajādā ziņā piedzīvot, ka mēs runājam par šiem vārdiem nevis tāpēc, ka mēs gribētu atklāt patiesību vai būtu atklājuši kaut kādu īstenību, bet tāpēc, ka mēs gribam viņus izmantot noteiktās interesēs. Tā tas ir. Tikai ir viena problēma. Parasti tie, kas šādus apgalvojumus izsaka, lai, teiksim, tur kritizētu tos, kas domā savādāk vai darbojas vai redz lietas savādāk nekā viņi, aizmirst šos pašus argumentus attiecināt arī paši uz sevi. Un tas ir kārtējais, ļoti tipiskais veids, kā mēs sevi mānam. Proti, mums ir liela skaidrība par to, ka cilvēki maldās un ka tur ir visādas jocīgas lietas un ka visu var pārprast un var iekrist bedrē un nepamanīt, ka tu esi iekrits bedrē. Bet, ja runa ir par maniem priekšstatiem, par manu formulējumu, par manu pasaules izjūtu, nu tad tā gan ir patiesa, jūs saprotat. Nu, cilvēki vispār mēdz maldīties, vai ne? Viņiem mēdz būt nepamatoti kaut kādi pieņēmumi un dogmas. Es redzu lietas tā, kā ir, un tāpēc es redzu, ka viņi maldās. Tad lūk, īstenībā, ja mēs esam konsekventi šajās bažās par to, ka mūsu valoda ir neprecīza, mums jāsaprot, ka tas attiecās arī uz mani pašu. Un es būšu vēl konkrētāks. Tas attiecas arī uz tiem kristiešiem, kas saka, vienīgais mūsu pamats ir Bībele. Tas skan vienkārši lieliski. Uz viņiem es varētu atbildēt arī mans vienīgais pamats ir Bībele. Un tad brīdī mums ir problēma, jo izrādās, ka ne jau uz Bībeles mēs stāvam. Mēs jau stāvam uz savas interpretācijas par viņu. Mēs jau stāvam uz tā veida, kā mēs viņu izlasam, kā mēs viņu saprotam. Un tas, ko es izlasu vienā vai otrā, teiksim, Jēzus līdzībā, vai vienā vai otrā Bībeles pasāžā, tas, ko es izlasu, nav tas pats, kas tur ir rakstīts. Es nedrīkstu nolikt vienādību zīmi. Es varu nodeklarēt, ka tas, kā es lasu, ir pareizi. Bet tā ir deklarācija, kurai nav pamata. Tāpēc, ka jebkurš cits, kas ņem šo tekstu rokā, es esmu gandrīz pilnīgi pārliecināts, ka visas dažādās kristīgās konfesijas un visi dažādie cilvēki, nu viņi tiešām mēģina izlasīt šos tekstus. Un katrs satver savu niansu un kaut kādas atšķirīgas lietas. Un tāpēc, pat tad, ja es saku, es stāvu uz ļoti stingra pamata, ir jābūt piesardzīgiem. Jo īstenībā, tad, kad mēs runājam par cilvēka intelektu, par cilvēka spēju saprast lietas, tam vienmēr ir lielas robežas. Un it īpaši, ja jau mēs runājam par tik globālu un tik milzīgu neaptveramu jautājumu, kā realitātes pamats un radītājs un Dievs. Līdz ar to ir pamatots jautājums vispār, kur ir izeja. Jo mēs varam apšaubīt jebko. Vai ne? Un postmodernismu kultūrā, kurā mēs šobrīd dzīvojam, tas ir tā ļoti vispār zināms. Ko mums darīt šajā situācijā? Kā mēs varam rīkoties? Un redziet, es atļaušos apgalvot, ka
ka īstenībā meklējot atbildi uz šo jautājumu, nevis viegliprātīgi ļaujoties fantāzijām, kur es atvainojos, es izlasu Bībeles tekstu, es aizmiedzu acis, es pāris minūtes par viņu padomāju, man ienāk prātā gaiša ideja, un tas ir, ko Jēzus man saka, nevis tāpēc, ka mēs būtu šādi te nepamatoti, tur, zinī, pārliecināti par sevi, bet tieši tāpēc, ka mēs esam ļoti piesardzīgi pret jebkuriem vārdiem, formulējumiem un gatavām klišejām. Tieši tāpēc, visās garīgajās tradīcijās, tai skaitā rietumos, tai skaitā kristiešu vidū, ir bijuši cilvēki, kas ir sacījuši, mums ir jāmeklē kāds varbūt radikāli savādāks piegājiens un radikāli cits ceļš, kā mēs vispār varam līdz kaut kādām atbildēm vai pieredzēm nonākt. Un te mēs nākam pie tās klusās lūkšanas vai klusuma tradīcijas vai mistiskās tradīcijas, kas ir pazīstama gan kristietībā, gan, kā jau teicu, arī citur. Un viņas būtība īstenībā ir šaušalīgi vienkārša. Viņas būtība ir tāda. Tanī brīdī, kad mēs gribam vienoties par vieniem skaidriem vārdiem un aprakstu, kas ir ūdens, Nu, kas ir ūdens? Nu, kā vajadzētu viņu kaut kā aprakstīt? Kas tas vispār ir? Tad, kad mēs gribam to aprakstīt, mēs to varam aprakstīt dažādi. Un mēs varam strīdēties gadiem ilgi un gadu simtiem ilgi. Kas ir pareizais veids, kā skatīties uz lietām? Vai ūdens ir ciets? Jā, noteiktā temperatūrā viņš ir ciets. Vai ūdens ir gāze? Noteiktā temperatūrā viņš ir gāze. Vispār, kā lai mēs saprotam, ko mēs domājam ar šo vārdu? Bet tad, kad es esmu izslāpis, man ir svarīgi padzerties. Vienkārši iedzert malku ūdens. Arī tad, ja man nav traktātu par to, kas tas ir, ja es nezinu, kas ir ūdeņradis un kas ir skābeklis un kā viņi savienojas un kādā veidā viņi veido struktūras. Lūk, šī mistiskā tradīcija vienmēr teica, jā, labi, super, svarīgi ir tas, ka mēs mēģinām vārdos izteikt lietas, ka mēs mēģinām formulēt, jo ir tik daudz maldu pasaulē, ir labi, ka mēs kaut kā ievirzam un saprotam, nu vismaz nerunājam galīgas muļķības par Dievu un teoloģiskām lietām. Tas ir svarīgi. Bet dzirdēt sprediķi par ūdeni un padzerties ūdeni ir divas dažādas lietas. Dzirdēt garu skaidrojumus par mīlestību un iegūt mīlestības pieredzi, tas ir kaut kas pavisam cits. Un tāpēc šeit mēs varētu runāt par tādu sadalīšanos divās tādās lielās nometnēs, kur viena nometne saka tā, paga, bet mums ir kaut kāda pieredze, mūsu priekštečiem ir bijuši kaut kāda pieredze, viņi kaut kādus tekstus ir atstājuši, kaut kādas atziņas mums ir devuši. Mums ir svarīgi to saprast, mums ir svarīgi ar to visu strādāt. Tas ir, kas mēs esam. Tas ir viens gals. Un otrs gals saka, zināt par Dievu ir ļoti labi, bet vai gadījumā nav tā, ka galvenais mērķis ir viņu piedzīvot, viņa mērķis ir viņu sastapt. Un tādā gadījumā mani interesē nevis, kā kāds cilvēks ir aprakstījis, kā viņam garšo ūdens, un kā, kas notika tad, kad viņš padzērās. Ne, tas ir ļoti interesanti, ļoti svarīgi. Ir sevišķi, ja es esmu padzērējis, es varu salīdzināt to lietu. Bet mani interesē, kā es varu nonākt līdz tam avotam. Mani interesē nevis tik daudz ūdens apraksts, kā man interesē procedūra, kā es varu nonākt līdz tam ūdenim. Kā es varu tur, teiksim, pieslēgties pie tā avota, kā es varu tur pasmelt. Ja. Un starp citu, šeit es jau pieminēju faktiski vienu vārdu, ko mēs varētu paņemt no psiholoģijas teorijas, kur... Tiek lietoti divi dažādi vārdi, lai aprakstītu cilvēku ilgtermiņa atmiņas vai zināšanas. Es vienā grāmatā tā skaisti izlasīju latviešu valodā skaidrā. Tur bija sacīts tā, ka jebkuras atmiņas, cilvēku ilgtermiņa atmiņas, ir sadalāmas divās grupās. Tās ir mūsu deklaratīvās zināšanas un tās ir mūsu procesuālās zināšanas.
Un tad tā ideja tajam psihologa tekstam bija apmēram tāda, ka deklaratīvās zināšanas es saņemu galvenokārt caur vārdiem, un tā ir informācija par faktiem, par uzskatiem, par tātad, nu, kaut kādām formulētām, lietām. Es vienkārši viņus uzzinu, un es zinu, ka ir tas un tas, notika tas un tas, ir teikts tas un tas, tas teica to un to. Deklarācijas. Man tik šausmīgi patīk šis vārds šai kontekstā. Deklaratīvas zināšanas. Es deklarēju, kas ir Dievs. Es deklarēju, kas ir patiesība. Un pavisam cita veida zināšanas, kas esot saglabāts pavisam citos smadzeņu apcirkņos, ir procesuālā zināšanas. Un pie tādām pieder, piemēram, prasme kaut ko darīt, klasiskais mūsu piemērs braukt ar velosipēdu, spēlēt golfu, mācīties spēlēt, nezinu, kaut vai mūzikas instrumentu vai vienalga ko. Un procesuālās zināšanas, viņas ir cita rakstura, un viņas arī mēs iegūstam savādākā veidā. Proti, ja tās deklarācijas mēs varam ātri izlasīt un līdz ar to ātri reproducēt, tad, piemēram, iemācīties spēlēt klavieres gluži vienā dienā mēs nevarēsim. Tur būs vajadzīgs ilgstošs treniņš. Lai mēs iemācītos golfu spēlēt, ir vajadzīgs ilgstošs treniņš. Toties ir ļoti interesanta lieta, ka, ja man kāds pajautā, bet kā tad tieši tu pa to bumbiņu sit? Nu, kā tu dabū to gatavu? Vai kā tad tieši tu tur tos pirkstus kustini, tanī brīdī, kad tas visātrākais gabals? Ar zinām piepūli es, protams, varu mēģināt atbildēt uz šo jautājumu. Es varu mēģināt noformulēt. Es varu savas procesuālās zināšanas pārvērst par skaidrojumiem. Bet, godīgi sakot, ļoti bieži es pats jutīšos, ka es esmu tikai daļēji pateicis to, ko es īstenībā šobrīd zinu un jūtu. Un šādā sakarā ļoti līdzīga paralēla ir ar Dievu. Ir cilvēki, kuri uzskata, ka garīgums nozīmē uzkrāt šīs deklaratīvās zināšanas. Es zinu. Kā tu zini? Tāpēc, ka man teica. Un es uzticos šim avotam, tā tad es zinu. Labi. Bet pavisam cits piegājiens ir jautājums par veidu, vēlreiz atkārtošu, kā mēs vispār nonākam līdz šai pieredzē. Un pie tam nejauciet, ir deklaratīvā zināšanas arī par procesiem. Respektīvi, es varu nebūt viņus izpildījis un izgājis viņiem cauri, bet ļoti labi spēt runāt par šiem procesiem. Tā kā mēs tiešām ļoti daudz mānam. Bet, nu, rietumu kultūrā tātad šī klusā tradīcija, manuprāt, ir redzama cauri visiem gadsimtiem. Es varu jums ieteikt vienu interesantu avotu, vienu no latvieski iztulkotajām Ričarda Rora grāmatām, zem nosaukuma Apslēptais, kur viņš runā par svēto rakstu interpretāciju, kā mēs vispār varam pieiet šiem tekstiem. Šī grāmata satura pielikumus, un pirmais pielikums no tiem, ir tāda ļoti interesanta tāda kā tabula vai tāds saraksts, ko Ričards Ross ir izveidojis ar galvenajiem tātad pieturas punktiem. Rietumu kultūrā, kur šī klusā, meditatīvā, viņpus vārdiem esošā garīguma tradīcija ir parādījusies. Un jūs varat to izlasīt, un tad jums būs brīnišķīgi iespēja tālāk to visu vēl pētīt padziļināt. Bet es šodien apstāšos pie dažiem punktiem. Un pirmais punkts ir, ka, lai ko mums sacītu kādi, mums ir jāsaprot, ka klusuma tradīcija vai bezvārdu tradīcija vai beztēlu tradīcija ir ierakstīta Bībeles pašos pamatos. Nu, piemēram, ja mēs sacītu, lūk, mūsu priekšā ir vecā derība, vai jūs man varētu mēģināt atbildēt uz jautājumu, kas ir vecajā derībā, nu, pats lielākais vai kaut kāds tāds redzamākais teksts. Nu, nevis tāpēc, ka vienkārši zināms tur Jāzeps un brāļi, bet teiksim, nu, kas ir tāds nu, teksts, ko jūs, teiksim, jums vajadzētu vienu, teiksim, lapiņu no vecās derības iedot. Ko jūs iedot? Nu, jūs droši vien dažādi iedot, kā jums sirds prasa.
Bet jūs sacīt, ok, pēc teorijas vispirms tātad tās ir kāda, ka tas noteikti kāds teksts no Tōras, tātad no piecām Mozes grāmatām, kas veido visu pamatu, vēlāk tie pārējie komentāri par to. Un ja mēs jautājam, kas ir piecas Mozes grāmatas centrālais teksts, vai tik tomēr tas nav mums visiem zināmais desmit baušļu teksts? Par kuru vienīgo tiek sacīts, ka to esot dzirdamā audiālā veidā Dievs pats teicis savai tautai. Desmit baušļi. Un jūs zināt, ka šie desmit baušļi satur divus ļoti interesantus baušļus. Divus pirmos baušļus. Un pirmais baušļs saka tā, es esmu tas kungs tavs Dievs, kas tevi izvedis no Ēģiptes zemes, no vergu nama. Tev nebūs citus Dievus turēt manā priekšā. Un tad ir tāds gars paskaidrojums. Netaisi sev tēlus, nec pēc tā, kas ir augšā debesīs, nec pēc tā, kas ir zemes virsū, nec pēc tā, kas ir ūdeņos zem zemes. Netaistos un nezemojies to priekšā. Pirmais bauslis saka, netaisi Dieva tēlus. Un, miļie draugi, nav jau runa tikai par statuetēm. Nu, cik tad mums mājās stāv dieviņi mazie, vai ne? Nu, tādā ziņā mēs baigi esam izpildījuši šo bausli, bet, protams, nē. Stāsts ir tieši par to, ka mēs mēģinam visaugstāko realitāti kaut kā atainot. Nu, mums taču kaut kā gribās viņai pietuvoties. Mēs viņu ieliekam kaut kādā tēlā, kaut kādā formā, formātā. Un tad mēs sakam, tas. Līdz zināmai robežai tas var palīdzēt. Tādā ziņā, ka... Tas var, teiksim, šis tēls var mums atgādināt par šo augstāko realitāti. Bet vai mums, un to saka šis bauslis, nezemojies to priekšā un nepielūdz tos, vai mums, ja mēs sākam pielūgt savus priekšstatus par Dievu, lai cik labi motivētus, lai cik, un tas interesanti izklausīsies, lai cik precīzi viņi attēlotu Dievu. Jo jāpielūdz ir Dievs, kur šie tēli, Labākajā gadījumā ir norādes to. Ja. Nu labi, nu nedrīkstam taisīt Dieva tēlus, netaisam. Bet tad nāk otrs bauslis. Un otrais bauslis saka tā, tev nebūs Dieva vārdu veltīgi vai tukši. Un latviešu tulkojums saka valkāt. Es nezinu, cik jūs vārdus valkājat ikdienā. Bet nu labi, tāda runa ir par to, ka mēs... neskandinam, netralinam, nelietojam bezmērķīgi pārāk viegli šo vārdu, ar kuru mēs vēršamies pie Dieva. Un tur tas bauslis ir vēl ar piedraudējumu, ka Dievs to nepamentīs nesodīt, kas viņa vārdu veltīgi valkā. Un, protams, atkal varētu runāt, ka nu, tur nedrīkst zvērēt vai kaut kā tur... kā burties ar Dievu vārdu, vai ne, kā jau tas ir iepriekšējos gadsimtos un arī mūsdienās droši vien bijis aktuāli. Bet centrālais pieteikums ir tāds, kā paši ebreji to saprata. Vārdu Dievs vajag piesaukt tik reti, cik vien tas ir iespējams. Un tik piesardzīgi, cik vien tas ir iespējams. Tāpēc, ja jūs lasīsiet tādus īstus, teiksim, Ebreju teologu darbus, jūs redzēsiet, ka vārds Dievs tur netiek faktiski lietots. Tur tiek lietot visādi tādi eifemismi, visādas tādas norādes, tur visaugstākais, visvarenais un tā tālāk, bet šis vārds Dievs netiek lietots. Tāpēc, ka šis bauslis saka, mums tik ļoti patīk šo vārdu lietot savās interesēs. Tāpēc faktiski, ja kāds tev nāk virsū un saka un apgalvo kaut ko, esi dubulti piesardzīgs. Un te man kā mācītājiem un teologam, protams, ir liela problēma. Jo, nu, mūsu darbs ir it kā runāt par Dievu. Un no otras puses, ja mēs nerunāsim, protams, neko nerunāsim, būs netik laba situācija. Bet no otras puses, šis bauslis līdzīgi kā tas pirmais bauslis, Viņš saka, esi ārkārtīgi uzmanīgs. Un tad iedomājieties, Bībeles centrālais teksts pasniedz Dievu kā tādu, kurš nav attēlojams un par kuru nav iespējams. Tādā ļoti burtiskā veidā viņu nav iespējams attēlot arī ar vārdu. Arī, šajā gadījumā, protams, ar īpašu vārdu tas ir domāts, bet
Tātad kaut kādu jēdzienu un konceptu tai skaitā, kas varētu teikt, nu tas ir viņš. Un ja jūs mazliet domājat līdzi, tad ir traki. Tad ir traki, nu kā tad lai mēs tagad daram? Nedrīkst runāt par viņu, attēlot arī nedrīkst, nu ko tad tam ir? Un tad vienā brīdī tu saproti, kāpēc tie baušļi ir doti. Viņi ir doti tāpēc, ka tad, kad tu viņus konsekventi saproti, tad vienīgais, kas tev paliek pāri, ir bez kaut kādām koncepcijām un bez kaut kādiem baigiem jēdzieniem un vārdiem meklēt ceļu, kā vienkārši būt šī Dieva klātbūtnē, kā viņu pielūgt. Saprotat domu? Nevis šos vārdus, nevis šos tēlus, bet to realitāti. Un, starp citu runājot vēl par Bībeles, teiksim, šīm saknēm, tas pats Mozus, vai ne, nu, kas centrālais personāžs arī tajā baušļdošanā, atceraties, kā viņš piedzīvo Dievu. Esam par to runājuši, bet vēlreiz atgādināšu. Mozus tātad piedzīvo savas dzīves sākumā visādas dramatiskas notikumus, Beigās viņš piedzīvo lielu krīzi, viņš ir spiests bēgt no Ēģiptes, viņš dodas tuksnešos un tur viņš strādā par gan. Viņš tātad dzenā lopas no vienas vietas uz otru, lai viņiem būtu ko ēst. Un tā viņš dara ilgu laiku un neko mēs daudz nezinām par to, kas tur ar viņu notiek. Bet tad mēs lasam, ka vienu dienu viņš tur iet pa tiem kur nu viņš tur iet, un viņš ar acis kaktiņu, tieši tā tur ir teikts, ar sānu redzi, viņš pēkšņi ierauga, ka tur kaut kas deg. Un viņš sāk skatīties, nu zin kā, ugunsgaiks nekad nav patīkami, viņš skatās uz turien, un viņš redz, ka tur deg kaut kādi krūmi, brikšņi, vecakot. Un ne, tas vēl tā, bet viņš skatās, ka tā uguns tur ir, Un viņi to krūmu tā kā nesadedzina. Tur tas krūms baigi ilgi deg. Un viņam ir jautājums, kas tur ir, un viņš iet tuvāk. Viņš iet tuvāk, viņš ies skatīties. Un pēkšņi viņš sadzird šo balsi, kas viņu uzrunā vārdā, sāk ar viņu runāt, dod viņam uzdevumu, doties un atpestīt tautu. Un tad mums saka ļoti svarīgu lietu. Viņš saka, bet tagad, kad es aiziešu pie savējiem un teikšu, Tēvu Dievs man ir sūtījis pie jums. Viņi prasīs, kas tas ir pa Dievu? Kā viņu sauc? Ko lai es viņam saku? Kā sauc tevi? Kā tevi sauc, kas tagad te man runā? Un Dievs atbild ļoti rupji. Es ļoti atvainojos. Nu, vismaz tā tas izklausās normālam cilvēkam. Jo Dievs saka viņam, Ehjē ašer ehjē. Ehjē nozīmē es esmu, esošs es, ašer kas. Es esmu, kas es esmu. Tas ir mans vārds, viņš saka. Es esmu. Tas, to saki, tas man ir sūtījis. Un, protams, mēs varam to saprast, ka Dievs kaut kā negrib teikt, kā viņu sauc. Bet mēs varam saprast to, ka tā ir šī augstākā atklāsme, kas vēlāk rezultējās šajos manas pieminētajos baušļos. Dievs saka, es esmu tas, kas es esmu. Es esmu pats šis es esmu. O, tur var nolaust galvu, bet īsā versija ir ļoti vienkārši. Viens veids, kā var tulkot šos vārdus, ir es esmu esošais. Es esmu tas, kas ir. Un, lai jūs tā nedomātu, ka es atkal jums pasaku stāstu, īstenībā viens no viduslaiku centrālajiem teologiem, Akvīns Toms, kādā vietā mēģina definēt, ko nozīmē Dievs, un ko mēs saprotam ar šo vārdu Dievs, un viņš dod latīnisku definīciju. Ipsum esse substiens. Pati visa pamatā esošā esība. Tas ir, kas ir Dievs. Nevis kaut kas, kas ir, bet pat šī būšana. Vai vēl vairāk tas, kas tai būšanai ļauj būt. Būšanas iemesls,
iemesls, kādēļ kaut kas vispār ir. Un šādā nozīmē jūs saprotat, cik interesanti. Bībeles centrālās atklāsmes saka, Dievs ir tas, kas viņš ir. To nevar attēlot, to īstenībā ir maznozīmīgi saukt kaut kādos vārdos. Tas, kas tev ir svarīgi, ir piedzīvot šo esību. Aptvert, atvērties tai. Un tajā ir šis mirklis, kad tu sastopies ar to, kas ir pār tev. Vai kas ir tavs pamats. Es teikšu jums vēl vienkāršāku piemēru. Vienkāršāks piemērs ir tāds. Kas notiek tad, ja mēs atmetam visus tēlus un visus vārdus, visas koncepcijas? Ja mēs vienkārši tagad iedomājieties, ka mums būtu kaut kāds maģisks paņēmiens, kā mēs to varētu izdarīt, mēs to visu noslaucam malā. Tas būtu salīdzinājums tam, kā man te priekšā ir, nezinu, aprakstīta lapa, stās ir kaut kādi kruzuļi. Kas notiktu, ja es viņus noslaucītu nost? Visus tos burtus, visu to, ko te es sačibinājis. Es ieraudzītu pašu lapu, uz kuras tas viss ir rakstīts. Un tas ir tas, kā kristīgie teologi un jūda teologi vienmēr ir skaidrojuši, kas ir Dievs. Dievs ir tā lapa, uz kuras ir rakstīta šī pasaule. Un tieši tāpēc, ka viņš ir šī lapa, viņš ir pilnīgi visur, jo saprotat, tas jau nav tā, ka viņš ir kaut kā lapa, vai ne? Tas ir esības līmenī, nu tur var galvu nolaust, bet nu labi, tas ir tas, ka viņš ir, lūk, šī lapa visam cauraudošā lapa, nekas nepastāv ārpus viņa, un tai pašā laikā nekas, kas ir rakstīts uz lapas, no citas skatu punkta nav šī lapa, bet ir tas, kas ir rakstīts uz viņas. Un vecajā derībā ir vēl viens ļoti spilgts notikums, kas tieši šo konceptu parāda. Un tas ir otrs droši vien izcilākais vecās derības personāžs pravietis Ēlī, kurš piedzīvo atkal ļoti klasisku lietu. Viņš izcīna lielas garīgas cīņas, gūst uzvaras, satriec savus ienaidniekus. Un tieši tad, kad viņš viņus ir satriecis, viņš pēkšņi saprot, cik tas viss ir absurdi, un iekrīt milzīgā depresijā. Viņš aizlien tuksnesī, un viņš saka Dievam, es vārds sakot, gribu miert nost. Un Dievs sūta eņģeli un liek viņam doties uz Horebu, tieši uz to pašu kalnu, kur Mozes bija dabūjis tos 10 baušļus. Un viņš aiziet tajā kalnā, un viņš saprot simbolismu, mēs saprotam, par ko ir runa, vai ne? Viņš atgriežās pie paša pamata. Nu, kas tad beigās tas ir, ko mēs te daram, un kam mēs tuvojamies, un ko mēs pielūdzam? Un tad mēs lasām, ka viņš redz visu to, par ko ir rakstīts un ko mēs tā iztēlojamies. Viņš saka, viņš redz zemes, viņš piedzīvo vai redz zemestrīci. Bet tad viņš saprot, Dievs nav zemestrīcē. Tad viņš piedzīvo, ka tur ir vētra, pušs, vējš, milzīga vētra. Bet tad viņš saprot, ne, Dievs nav tajā vētrā. Tad tur ir uguns, bet Dievs nav arī ugunī. Un tad, kad viņš visas šīs varenākās dabas parādības ir atraidījis kā tādas, kas nav pietiekamas, lai izteiktu to, kas Dievs ir, mēs lasām. Un tad, tiešā tulkojumā, klusuma balss viņam teica. Klusuma balss. Tātad tas, ko Ēlī piedzīvo, ir, viņš saprot, ka mēs esam te sacēluši riņķi apkārt brīnišķīgas svarīgas koncepcijas, bet ja es gribu atgūties, ja es gribu nonākt pie saknes, tad es nonāku tur, kur viņpus visa. Es esmu šajā klusumā. Un izrādās, ka tas klusums savādākā veidā, bet runā uz mani. Viņš man kaut ko pasaka pats ar to, kas un kāds viņš ir. Nu, lūk, tātad līdz ar to, mīļie draugi, tas svarīgais šeit ir tas, ka ir viens ceļš, kurš mēģina uzkrāt zināšanas par Dievu.
Un es varu jums aprakstīt, kā Dievu saprata Zoroastrismā, un kā viņu saprata kristietībā, un kā viņu saprata katolicismā, un kā viņu saprata anglikānismā. Vai tas manu sirdi ir apmierinājis? Varbūt, kā zinkāri. Bet tā otra lieta ir, ka es mēģinu saprast paga. Bet nu, tam visam ir tas beigās tas jautājums ir, kā man piekļūt pie šīs pieredzes. Un šeit tas svarīgais paņēmiens ir konsekventa, un es pasvītrošu, konsekventa atteikšanās, vismaz uz brīdi, no šiem tēliem, vārdiem un konceptiem, lai nostātos tur, kur Mozes stāvēja pie krūma un kur Elija atradās Sinai vai Horeba kalnā. Un te man jāpastāst vēl vienu lietu, ko jūs varbūt esat lasījuši pie Richarda Rohra. Viņš, protams, nav izgudrojis to lietu, bet viņš viņu atstāst. Un viņš atstāst ļoti interesantu lietu, ka vecajā derībā ir vārds, četri burti, kas tiek lietot, lai nu, tā kā apzīmētu tieši to Dievu, par ko vecā derība runā, nevis Dievu kā tādu, bet nu, to, kas tur atklājās un darbojās. Un šie četri burti, neviens nezin, kā viņi izrunā. Visticamāk, tas bija tāpēc, ka viņi bišķiņus atšķirīgi izrunāja dažādos Izraēlas teritorijās, un tad beigās viņi nolēma labāk neizrunāsim, bet tas ir cits stāsts. Tuvākais veids, kā viss ir viensprāts, tuvākais veids, kā viņi izrunā, ir šis vārds Jahvē. Jahvē. Un, lūk, atsaucoties atkal uz dažiem ebreju teologiem, ko nozīmē šis vārds? Un viens no teologiem, manuprāt, pasaka vienu ģeniālu pareizu ideju. Viņš saka, Jahvē, šis vārds, ļoti viegli izrunāts, atbilst tai normālajai dabiskajai skaņai, kas rodas tad, kad cilvēks elpo. Un tā ideja tā, ka tad, kad Mozes jautā, kā tevi sauc, iestājas totāls klusums. Un vienīgais, ko viņš dzird, ir šo vārdu. Un šis vārds mūsos skan visu mūsu mūžu garumā. Un kamēr mēs elpojam, tamēr mēs piesaucam savu radītāju. Un man liekas, tā ir ļoti pareiza lieta. Tātad mēs atbrīvojamies konsekventi no visa, un mēs esam šīs ipsum esse substiens priekšā, pašas esības priekšā. Un es vēlreiz pasvītrošu konsekventi. Tāpēc, ka tad, ja mēs daļēji atmetam savus konceptus, tad patiešām mēs nonākam pie patvaļības. Tad mēs tā kā, nu kā jau pasaka, vai ne, viss ir relatīvs, mēs tur to, ko mums nepatīk, mēs atmetam, un paši nepamanam, kā mēs tomēr pie kaut kā paliekam. Tad jā, tad mēs esam nekonsekventi. Tāpēc esiet ļoti uzmanīgi. Šeit ir divas dažādas lietas, deklarācija un process. Te nav runa, ka meditācijas laikā mēs tagad iegūsim intelektuāls formulējums par Dievu. Tiet runa, ka mēs varam sadzirdēt šo dzīvības elpu sevī un ap sevi. Un tāpēc es esmu pārliecināts, ka konsekventi to darot, konsekventi klusuma praktizēšana, konsekventi šī ceļa iešana nav nekādā veidā pretrunā tam, ka mēs arī citos brīžos varam runāt, ka mēs drīkstam dalīties ar savu pieredzi. Bet ko nozīmē pa īstam būt un šo sajūtu, šo pieredzi iegūt, to mēs aprakstīt, protams, varam mēģināt, bet īstenībā to varam tikai piedzīvot. Un tas ir, kas ir meditācija. Meditācija ir šī disciplīna, kura vēlas to balto lapu pamanīt, to gaismu ieraudzīt. Un, protams, vārds meditācija, kā jūs zināt, ir latīņu valodas vārds. Līdz ar to viņš nav sastopams senebreju valodā vai grieķu valodā rakstītajā bībelē. Tas būtu anahronisms. Normāli. Tas tur, protams, nav. Bet koncepts, kā jau teicu, ir. Koncepts par to, ka Dievs ir atrodams klusumā mierā. Sabatā beigās, kad mēs mitējamies kaut ko darīt, kaut kur skriet, un mēs vienkārši esam kopā ar Dievu. Ja? Jo, redzi, tā kā reize ir ļoti kristīga doma, ka tad, kad visas radītās lietas mēs mazliet tā kā
mazliet noliekam malā. Tagad klausieties man ļoti rūpīgi. Ja es konsekventi, tā kā mēģinu tā kā caurskatīt un nolikt malā visu radīto. Es nezinu, kā tas vēl būtu iespējams, bet nu piemēram, es mēģinu to darīt. Tad ko jūs kā kristieši, kā rietumu civilizācija piederīgi cilvēki, ko jūs man teikt, kas paliek pāri? Kad viss radītais tiek tā kā bišķiņ relativizēts, nostumts malā. Kas paliek pāri? Un ja jūs man atbildat, ka nekas, tad jūs neesat kristieši. Es nesaprotu bāzisko lietu, jo nekas ir nekas. Bet tur paliek pāri tieši tas, ko mēs meklējam. Tur paliek pāri radītājs. Tur paliek pāri ietvars, kas mūs nes. Un tāpēc tieši tad, ja mēs ticam tam, ka Dievs ir viss pamatā, tieši tāpēc klusuma ceļš ir viena ļoti laba atbilde. Un es nevaru pārstāstīt visu vēsturi, bet vēl vienu pieturas punktu no vēstures gribu jums iedot īsi. Viens no pirmajiem brīžiem, kad tieši šādā veidā formulētas lietas un kā lai pasaka, arī kaut kāda jau metodoloģija parādās kristīgajā literatūrā, ir tātad 3. 4. Gadsimts. Pirmo reizi mēs tā ļoti konsekventi to aprakstītu, iegūstam Jāņa Kasiāna darbos. Kasiāns bija cilvēks, kurš pirmais mēģināja dokumentēt tā saucamo tūkstnešu tēvu pieredzi, un tūkstnešu tēvi savukārt bija kristīgie tādi askēti, mūki, vientuļnieki, kas mēģināja tātad izkopt sevī šo te tiešo Dievu pieredzi. Un viņš vienā no konferencēm, vienā no sarunām ar šiem te askētiem, viņš nonāk pie tāda interesanta jautājuma. Viņš vienam no viņiem uzdod jautājumu, bet ko man darīt, ja man īstenībā pietrūks ļoti skaidras garīgas vadības? Piemēram, ja es nezinu, vai tie cilvēki, kas ir man apkārt, vai viņi tur vispār kaut ko saprot no garīgām lietām vai tikai tēlo? Vai, ja piemēram, es nevaru būt tur, nezinu, dievkalpojumos kaut kādu iemeslu dēļ vai kaut kas tamlīdzīgs? Vai ir kaut kas, ko tu man var ieteikt, ko es varētu vienkārši darīt tad, kad man viss pārējais ir baigi nedroši? Un tas askētis, ar ko viņš runā, viņš viņam atbild, jā, es tev varu iedot vienu paņēmienu. Viņš saka, nu, ja tev tāda situācija ir, tad visdrošākais, ko tu var darīt. Viņš saka, tu vienkārši apsēdies kādā klusā vietā, mazliet pieliec galvu, interesants tāds formulējums, bet labi. Viņš saka, koncentrē savu uzmanību savā sirdī, savāc sevi savā sirdī, neskraid apkārt. Un tad viņš saka, vienkārši saki īsu lūkšanu. Atkal un atkal saki īsu lūkšanu. Šī lūkšana tev visu iemācīs un visu atklās. Kāpēc es šo pieminu? Tāpēc, ka ne tikai tas ir pirmais kristīgās meditācijas apraksts, ko vēlāk Džons Meins arī tieši izmantoja, tad, kad viņš runāja par kristīgās meditācijas praksi. Bet tas ir arī tāpēc, lai jūs ieraudzītu, ka tas tika dots kā pats drošākais ceļš. Jo redziet, ja es jums teiktu tā, nu, kā jūs varat tuvoties Dievam? Es jums pastāstīšu. Apsēdieties. Un iedomājieties, ka Jēzus stāv jūsu priekšā. Un tad jūs viņam uzdodat jautājumu. Un viņš jums atbild. Tādas prakses ir, mēs runāsim. Es tagad mazliet viņu it kā kariķē, lai gan tas nav pareizi. Bet, vai jūs man varētu piekrist, ja es jums apgalvotu, ka tanī brīdī, ka es jums aicinātu iedomāties, ko jums saka Jēzus, ka tas ir stipri slidenāk. Jo, ja vien jums nav ļoti labas garīgas vadības tanī brīdī, kura var pārbaudīt, ja tā drīkst teikt, vai vismaz kaut kā no malas paskatīties uz to lietu. Nu, es nezinu kā jums, bet man ir pilnīgi skaidrs, ka cilvēks ir iespējīgs sadomāties visu kaut ko. Ja viņa uzdevums ir sadomāties, viņš arī sadomājas. Labākajā gadījumā tas ir labi, sliktākajā gadījumā tas ir ārprāts. Un tāpēc šis mūks vienturnieks viņam teica, nē, nevis iztēle, nevis tagad domāt, nevis tagad koncepcijas veidot, kur tu viens pats sēdi un sazini, ko izdomāsi. Nē. Mācies kā reizi to visu nolikt malā, visdrošākais ceļš un mierīgākais ceļš ir šī atkārtotā lūkšana, kura tevi noved šajā klusumā, kur tava prāts neģenerē jaunas idejas, bet tu vienkārši esi šeit un tagad.
Tātad vēlreiz pasvītrošu, ka, manuprāt, problēmas šajā te lūkšanas ceļā var sākties tikai tad, ja mēs neesam konsekventi tajā, ko mēs darām. Ja, ka mēs sakam, ka mēs nostumjam priekšstatus, bet tomēr man tur meditācijas laikā kaut kas parādījās, un to es uztveru par patiesību. Nē, tas, kas meditācijas laikā tev parādījās, ir viens no tiem daudziem punktiem, kas cilvēka smadzenēs parādās. Svarīgi nevis, kas parādās, bet sajust, pieredzēt vienotību ar Dievu. Ja. Lūkšana pati tev iemācīs, ja vien tu turēsies uz šī ceļa, ja vien tu paliksi uzticīgs šai īsajai frāzai. Tātad nevis šūpot apziņu, jo sašūpot apziņu var brīnišķīgi. Pie tam tu vari, nezinu, apēst kādu sēnīti, un tad tev arī viņi sašūposies. Un ko tik visu tu neredzēsi? Bet tā visa izvērtēšanai un, kā smalki saka, integrēšanai savā dzīvē tev var nepietikt gudrības un nepietikt laika. Tev tiešām ir vajadzīgs tad ļoti kompetents garīgs vadītājs. Un kā lai tu zini, kurš ir kompetents? Jo ja tu jau varētu atšķirt, kurš ir kompetents un kurš nav kompetents, tad jau tev patiesībā garīgo vadītāju nevajag. Līdz ar to tas ir tāds, nu tāds, vai ne, ļoti jaucīgs jautājums. Un tāpēc, kas ir meditācija? Noslēgumā. Metodas jūs visi jau zinat, es izstāstīšu vēl pirms meditācijas, bet kas ir meditācija? Man pēdējā laikā ļoti patīk latviešu valodā ir viens brīnišķīgs vārds, ko es priekš sevis esmu atklājis. Un šis vārds ir iedziļināties. Iedziļināties. Kad mēs sakam, piemēram, es cenšos iedziļināt, vai cilvēks iedziļinās kādā problēmā, kādā jautājumā, iedziļinās savās izjūtās, iedziļinās tajā, kas notiek viņā, tajā, kas notiek šai pasaulē. Ko mēs saprotam ar šo iedziļināt? Man patīk viņš tāpēc, ka tur tas dziļums ir. Daudzreiz garīgajos tekstos tiek runāts, ka vajag dziļumā iet. Bet, lai tu iedziļinātos, tur automātiski ir dažas lietas. Tu nevari skriet apkārt, kaut ko tur pa citām lietām ņemties un runāt. Tev ir jāapstājās visticamāk, tev ir jānofokusējās, visticamāk tev jābeidz tarkšķēt, un tev ir jāmēģina iedziļināties. Nu tā, ka es mēģinu patiešām pievērsties kaut kam. Un tas ir tas, ko oriģināli šajā latīņu valodā arī meditācija nozīmē. Koncentrētas pārdomas, iedziļināšanās. Un mūki varēja iedziļināties Bībeles tekstos. Viņi varēja iedziļināties kādās atsevišķās kristīgās mācībās. Viņi varēja iedziļināties kaut kādās teoloģiskās patiesībās. Bet pat šī praksa – iedziļināties. Norimt, apstāties, iedziļināties. Pie tam nevis vienkārši būvēt savas konstrukcijas, bet ļoti rūpīgi pievērsties tam, kas notiek. Un šajā gadījumā klusā lūkšana ir iedziļināšanās, šajā lielajā patiesībā, ko mēs visi zinām, ka Dievs ir visur. Vai tad mēs to nezinām? Ja viņš ir Dievs, tad viņš ir visur. Bet kaut kā mēs viņu meklējam. Mēs būvējam dažādas konstruktus, kas mums ir jāizdara, lai mēs viņu atrastu. Bet varbūt, ja mēs vienkārši iedziļinātos, šajā mirklī un šajā faktā un šajā īstenībā. Mēs vienā brīdī dabūt atbildi. Nevis intelektuāli, bet pieredzes atbildi. Kas tad tas ir? Dievs ir šeit, es esmu šeit, viņa klātbūtnē. Un pārējais jau ir detaļas. Pārējais jau ir detaļas, kā to darīt regulāri, kā spēt savākties un patiešām šo iedziļināšanos sevī īstenot. Nu lūk, tātad divi garīgie virzieni. Svešvārdos skaisti viņus nosauc katafātiskais, tas, kurš runā, un apafātiskais, tas, kurš atturās no runāšanas. Viens saka, jā, nā, protams, mēs par Dievu nevaram runāt tā vienkārši, mums jārunā vispārākajās pakāpēs. Piemēram, ja mēs sakam, ka kaut kas labs, tad Dievs ir vislabākais. Ja mēs sakam, ka kaut kas ir gudrs, tad Dievs ir visgudrākais. Un apafātiskais ceļš saka, ziniet, daudz labāk ir sacīt, viņš ir vispār viņpus šī jautājuma gudrs vai labs.
Tas, ko mēs varam izdarīt, mēs varam aprakstīt ceļu līdz viņa sastapšanās brīdim. Tas ir viss. Kas tas ir esība, to tev vajag pagaršot. Nevis dzirdēt, ko es par to domāju, bieži vien bez pieredzes, vai ko es par to domāju, jo man ir pieredze. Es jums varu stāstīt, kā garšo noteikti ēdienas. Jūs neesat pagaršojuši, jūs varat tikai minēt, par ko es runāju. Un ja tas ir par ēdienu, cik daudz vairāk tas ir par Dievu. Un tāpēc vēlreiz atkārtošu pēdējo formulu. Mērķis ir nevis sprediķot vai dzirdēt sprediķi par ūdeni. Tas mūsu slāpes neremdē. Mērķis ir šo ūdeni padzerties. Pat tad, ja tu nespēji to noformulēt vārdos. Tas ir tas stāsts. Un tāpēc, ja jūs esat gudri cilvēki, jūs nekad neredzēsiet to kā milzīgu pretrunu. Jo tā, ka es esmu padzēries, es, protams, varu runāt arī par ūdeni. Nav jau problēma. Bet slāpes remdē tikai pieredze. Tikai šī sastapšanās. Labi, mīļie draugi, varbūt ir vēl kāds jautājums īs. Kaut kas konkrēts. Jā, droši. Labi. Es nezinu, vai visu, bet tik tālu izklausās, jā, ok. Mans arī, bet nu lai. Ok. Jā. Jā, es domāju, ka jūs aprakstat procesu un ne jau pa velti, lai kā mēs varbūt tur ļoti dažādi varētu vērtēt un manuprāt, viņai ir tāds nevajadzīgs augstprātības piesitiens. Grāmatu Dievs 9.0. Viņa tieši to mēģina mums pateikt, ka mūsu priekšstati par Dievu bieži vien ir precīzi tik lieli, cik liels ir tas trauciņš, ar kuru mēs viņu mēģinām pasmelt. Un līdz ar to, jo mums ir šaurāks tas mūsu iekšējās pasaules līmenis, un mēs esam kaut kā baigi tur sevī un ļoti vienkāršot lietas redzam, jo attiecīgi mums vienkāršotāk priekšstati par Dievu. Un tad, kad mēs uzzinām, ka Dievs nav tāds, kā mēs varbūt iepriekš viņu domājam, ka tas ir tiešām realitāte, kas iziet ārpus rāmja, tad ir brīdī tāda ļoti jocīga sajūta, vai ne? Jo faktiski sajūta, ka ne jau tikai mans iepriekšējais es, man iepriekšējā pašizjūta, bet arī mana iepriekšējā ticība kaut kādā ziņā mirst un kaut kādā ziņā iet bojā. Lai, es gribētu tā cerēt, lai piedzimt no jauna. Un jūsu stacītais par to, ka mūsu viltus es ir jāiet bojā un patiesiem es jāatklājās, Nu, to var, es zinu, tas tiek atkārtots ļoti daudz, ja? Pirmkārt, tas nav tik burtiski. Un otrkārt, tā galvenā ideja ir tajā, kas ir viltus es? Viltus es ir, ka es paņemu tātad, re, ko es stāvu, ja?
Un es tagad saku, lūk, es esmu šitas gabals, un tas pārējais uz mani neatiecās. Es esmu šis te. Un tagad es esmu tāds, izaudzis tik un tik centimetri, tas ir, kas es esmu. Un no vienas puses tur ir kaut kāda daļa taisnības. Bet no otras puses, tas, kas es te stāvu tajā zīmējumā, es esmu vienlaikus daļa no visu zīmējumu. Un tanī brīdī, kad es saku, es neesmu zīmējums, es neesmu lapa, es esmu tas, kas ir uz viņas virsū rakstīts. Es skatos uz sevi vienā veidā. Bet tad, kad es atklāju, ka es esmu daļa no tā visa lielā veseluma, tanī brīdī es uz sevi paskatos savādāk. Un tas īstais es ir tas es, kurš jūtās un ir saistīts un savienots ar Dievu. Un viltus es ir tas, kurš jūtās nošķirts un kaut kādā ziņā lieks un kaut kādā ziņā opozīcijā visai pārējai pasaulē esoši. Un es pieņemu, ka tās lielākās pārmaiņas lielākajai daļai no šeit klātesošiem jums tai skaitā īstenībā jau ir notikušas. Jo tā koncepcija ir tāda, ka cilvēks būdams viss cauri šīs realitātes veidots. Nu, piedošana, mēs neviens neesam, teiksim, tur kaut kad pirms piedzimšanas tagad pieņēmuši lēmumus, kā mēs izskatīsimies, cik mēs svērsim, kāds mums būs acis. Nu, nē. Viss mums ir iedots. Pilnīgi viss mums ir iedots. Un tad mēs vienkārši vienā brīdī konstatējam, te es esmu. Un tad grēkā krišana, nu, vismaz Rora izpratnē, grēkā krišana nozīmē, ka viss cauri visu saņēmis no Dieva, visu saņēmis no šīs pasaules. 18 gadu vai, sazinu, cik gadu vecumā es pēkšņi pasaku, man nepatīk šī pasaule. Man nepatīk tas, kas te notiek. Es te kaut kā jūtos galīgi neiederīgs. Un tad brīdī, būdams daļa no šīs pasaules, es esmu opozīcijā visam. Un redzu šo pasauli melnbaltu, tas man patīk, tas man nepatīk, tas man dēr, tas man nedēr, es cīnos ar sliktajiem, esmu gatavs galēt nost tos, kas man nepatīk. Jo es pēkšņi jūtos, ka man ir tiesības un man ir iespēja šo pasauli lūk sadalīt, sašķelt tas, kas man patīk, tas, kas man nepatīk. Un tas ir viltus. Tāpēc, ka mīļais draugs, kas te centies visus tiesāt, tu šeit stāvi tāpēc. Tā paša iemesla dēļ, kādēļ te stāv arī visi tie pārējie. Tieši tā paša iemesla dēļ. Un ja tu saki, es te stāvot negribu šos, tu saki vienu no visabsurdākajām lietām, kāda ir iespējama. Jo tu nesaproti, ka tas pats ipsum esse substiens, tā pati esība, tā pati lapa, uz kuras tu esi rakstīts, ir tā, uz ko ir rakstīta arī pārējiem. Un tas garīgais atzimšanas brīdis notiek tanī brīdī, kad es izlīkstu ar realitāti. Būdams Vēl ar vienu cilvēks, es spēju pastīties, pavisam noteikti, es spēju sev pastīties kā uz individu, man ir rokas kājas, es esmu es. Taipšā laikā es saprotu, es esmu daļa no visa. Mana īstā piederība ir nevis iekšpus ādas, bet mana īstā piederība ir šī te lielā, lielā, plašā piederība, kuras izpausme un kuras daļa beigās arī es esmu. Un šādā nozīmē tā ir tāda pakāpeniska apziņas paplašināšanās. Un tas, ko tu saproti par Dievu, ir, ka, redzi, tad, kad es sevi redzu kā šādu, un visu pārējo lapu esmu gatavs kritizēt un sadalīt, baltos un melnos, tad bieži vien Dievs ir šeit. Vai ne? Šitajā ēkā viņš ir. Un šeit ir bezdievības nams. Vai ne? Un es tagad, nu kā tagad varētu to visu tur bīdīt? Vai ne? Arī mans Dievs ir ierobežots. Jo patiesībā, ja es saprastu, kas ir Dievs, ka viņš nav tur tikai, ka šī ēka ir domāta tam, lai norādītu uz to, kas ir visu pamatā, bet nevis, ka tur viņš vienkārši ir. Ja es saprastu, kas ir Dievs, es saprastu šo bildi un es saprastu arī to, ka es esmu daļa no kaut kāda lielāka veseluma. Un savukārt, ja es saprastu, kas es esmu, ka es esmu daļa no šīs lapas, tas būtu tas pirmais brīdis, ka es pa īstam saprastu, kas ir Dievs. Ja, tās ir divas nesaraujami saistītas lietas, par ko visi šie teologi runā. Iepazīt sevi, iepazīt Dievu. Gandrīz vienas monētas divas puses. Bet te neiet runa vai nekad pētīt ādu. Šķietris.
iepazīt, kas es esmu. Unikāla, neatkārtojama šī visuma izpausme. Un šis visums ir radītāja izpausme. Un sāda ziņā es esmu paša radītāja darbs. Un cilvēks, kas sevi šādi apzinās, Rora, piemēram, teoloģijā, Rora izpratnē, ir cilvēks, kas sevi apzinās kā Dievu bērnu. Viņš ir izlīdzis ar Dievu. Viņam pilnīgi mainās viņa ētiskie priekšstati par to, kas ir labs un kas ļauns. Un nevis tāpēc, ka es atnācu, pateicu, nesit viņus nost. Es zinu, ka viņi tev nepatīk, bet nesit viņus nost. Bet pēkšņi es saprotu, bāc, nu ko nozīmē sist nost? Tas ir kaut kas neiedomājams. Es varu ar viņiem runāt, es varu mēģināt saprast, ko man ar viņiem darīt, bet es nevaru viņus dzēst laukā no lapas, uz kuras es pats esmu rakstīts. Un tanī brīdī tātad mēs mainam savu domāšanu, mēs mainam savu uztveri, mēs iepazīstam Dievu jaunā kvalitātē, mēs iepazīstam sevi jaunā kvalitātē, mēs izlīkstam ar realitāti, mēs atjaunojam pazaudētās saites. Mēs atgriežamies mājās. Mēs nonākam pie tā, ko Jēzus sacīja, Dievu valstība ir šeit. Ir šeit. Nē, nē, šeit ir elle. Šeit ir ārprāts. Es saku, Dieva valstība ir jūsu vidū. Meditēsim.